Labdien, dāmas un kungi, mīļie kolēģi un draugi, ar kuriem mēs esam tikušies dažādās Latvijas vietās. Šodien mēs šeit esam vienkopus un patiešām, kā Lelda pašā sākumā teica, šī ir brīnišķīga iespēja atkal sadoties rokās, sajust citam citu spēku, lai ietu tālāk un veidotu šo te Latvijas valsts tālāko būšanu un arī dāvanas tai. Latvijas skolas soma patiesi nereti tiek saukta par lielāko dāvanu simtgades svinību ietvaros, un tādai tai patiešām ir iespēja būt, un tādai tai ir jābūt. Kaut vai tādēļ, ka šī ir tā dāvana, kurā mēs katrs ar savu darbu kaut ko varam ielikt, un tad visi kopā radām iespēju to pieredzēt un piedzīvot, lai mūsu skolēni, mūsu bērni un jaunieši arī varētu uzzināt to, kas pie mums notiek, kas ir noticis, ar ko mēs varam lepoties dziļi sirdī un tiekoties ar cilvēkiem visā pasaulē. Jau pašā sākumā es gribētu pateikt, ka šī dāvana, šī iniciatīva, kaut arī bieži vien saukta par projektu, nav tas projekts, kurā kāds piesakās, kāds tiek, bet kāds arī netiek vai izlēma nepieteikties. Es ļoti daudz esmu saņēmuši šos jautājumus, vai nav par vēlu pieteikties un kad būs jāpiesakās. Un ten es gribu uzreiz lūgt jūs nest uz mājām šo ziņu. Iniciatīvā Latvijas skolas soma būs iespēja piedalīties ikvienai skolai, ikvienai klasei, sākot no pirmās līdz vidusskolas beigu posmam, tā skaitā profesionālās izglītības iestādēm. Un tikai no mums pieaugušajiem pedagogiem, lēmumu pieņēmējiem pašvaldībās, kultūras darbiniekiem, vēsturniekiem, radošajiem cilvēkiem un visiem citiem būs atkarīgs tas, cik jēgpilni, cik lietišķi un cik sirds gudri šī iespēja tiks izmantota. Un tā kā jūs esat pašvaldību pārstāvi, pašvaldību koordinatori, tad jūsu vēstījumam, jūsu ziņai un jūsu spējai mudināt sanākt kopā izglītības jomas pārstāvjiem, kultūras nozares pārstāvjiem, uzņēmējiem un faktiski visai kopienai, visiem vietējiem cilvēkiem kopā un saprast, kā mēs veidojam šo Latvijas skolas somu, tas ir ļoti nozīmīgs tuvākais uzdevums. Un ar pašvaldību mēs šeit patiešām nedomājam institūciju, bet to vietu, kur Latvijā dzīvo cilvēki. Aizvien vairāk pasaulē runā par to, ka kultūra tā nav tikai atsevišķi notikumi, tā ir kultūra telpa, tā ir vide, kurā mēs dzīvojam, tas ir kas un arī kā mēs to darām, kādas ir mūsu attiecības un vēl jau vairāk, kādas ir mūsu attieksmes pret notikušo, notiekošo un to, kas vēl tikai būs. Un tieši tādēļ arī šī pasaulē ļoti populārā Eiropas darba kārtība kultūrai, kas ietver kultūras izpratnes un izpausmes kompetences, ir lielā mērā likta pamatākā argumentācija tam, ka arī mums Latvijā ne tikai tiem, kam interesē vai ir īpašas dotības, bet ikvienam ir jāmācās dziļāk izprast kultūru un arī jāmācās komunicēt sevi, lai kāda nodarbes joma tā arī būtu caur šo kultūras prizmu. Projekta mērķis ir patiesi, pasakāms ļoti īsos vārdos, pieredzēt Latviju, radīt iespēju izzināt, izjust un rīkoties, saprast to vārdu, man patīk dzīvot Latvijā dziļāko būtību, pabūt klātienē, paaicināt pie sevis, iesaistīties sarunā, veidot kaut ko jaunu, būt aktīviem dalībniekiem, nevis tikai vērotājiem un baudītājiem. Jā, arī vērošana un baudīšana ir liela daļa no kultūras skolas somas darbībām, bet tas ir tikai viens posms garāku notikumu ķēdē. Lai kaut ko baudītu, mums kaut kas ir jāsaprot, mums ir jābūt tam gataviem, un tad mums ir jāzina, ko mēs ar to darīsim tālāk. Līdz ar to mēs varam teikt, ka šī paliekošā dāvana aptver ļoti, ļoti plaši iesaistīto cilvēku loku. Mēs esam patiešām brīnišķīgā laikā, kad notiek lielas pārmaiņas, un tas nav viegli, un tas ir izaicinoši, bet tas arī paver šīs iespējas.
Un Latvijas skolas soma viennozīmīgi jāskata kontekstā ar pārmaiņām izglītības laukā. Nevis tām formālajām, bet tām pēc būtības, kas vērstas uz to, lai katrs skolēns būtu aktīvs mācīšanās procesa dalībnieks, lai sadraudzētos mūzika un matemātika, ķīmija un kino, dabas zinības un literatūra un daudzas, daudzas citas tās saskaldītās mācības satura jomas, kuras faktiski dzīvē ir visas vienkopus un savādāk nemaz nav iedomājamas. Kultūras skolas soma un tās veiksme lielā mērā būs atkarīga no ciešas draudzības un saskaņotas rīcības ar izglītības jomā notiekošajiem procesiem. Un tieši tādēļ Izglītības un zinātnes ministrija un tās iestādes un pedagogi un skolu vadītāji ir mūsu visnozīmīgākie draugi un sabiedrotie. Tā ir arī milza iespēja kultūras jomai kā nozarei. Jo mēs skatāmies, ka neskatoties uz daudzajiem piedāvājumiem, mums aizvien viens segments, varētu teikt, izpaliek. Tā ir šī saruna ar cilvēku, kurš rada, tā ir šī būšana tuvāk vai nu teātrī pēc izrādes vai radošajā darbnīcā skolā vai kā savādāk. Un šis tukšums ir jāaizpilda ar kvalitatīviem piedāvājumiem, ko šobrīd jau uzsācis atbalstīt arī Valsts kultūra kapitāla fonds. Un vēl viena ļoti svarīga lieta, kas arī mums ir jāpasaka skaļi, lai katrs to sadzirdētu, šī iniciatīva, šis projekts mazina iespēju nevienlīdzību un nelīdztiesību. Kādēļ? Tādēļ, ka šī būs iespēja kaut ko pieredzēt un piedzīvot katram bērnam. Arī tiem, kuri līdz šim nav tam bijuši gatavi, nav izrādījuši interesi vai kā cits nav varējis viņus atbalstīt. Un rezultātā vairāk nekā 200 tūkstoši bērnu un jauniešu katru gadu piedalīsies šajā projektā un mēs ļoti ceram, ka par to priecāsies daudzi citi 100 tūkstoši, tie ir viņu vecāki, ģimenes locekļi, draugi, kaimiņi, nodarbības un norises piedāvājošie cilvēki un visi pārējie. Līdz ar to mēs runājam par šiem četriem konceptuālajiem pīlāriem, no kuriem viennozīmīgi ļoti, ļoti svarīgs ir arī šī piederības sajūtas veidošana, valstiskās identitātes un nacionālās identitātes veicināšana. Jautājums vienmēr cilvēks interesē ko. Un šeit ir tas īsais satura rādītājs ko. Mēs aicināsim skolēniem iepazīt Latvijas valstiskuma attīstības un saglabāšanas liecības muzejos, piemiņas vietās, klajā laukā, kurā kādreiz kaut kas ir noticis vai kādā citā vietā, iepazīt Latvijas kultūras vērtības un laikmetīgās izpausmes, un kas attiec uz laikmetīgajām izpausmēm, šeit droši vien pedagogiem un vecākiem būs jāmācās kopā ar skolēniem, jo daudzas lietas būs svešas gan vieniem, gan otriem. Šis ir stāsts par zinātni un inovāciju, bet lielā saistībā ar radošumu, radošajām industrijām un kultūru. Jo kultūra bieži vien ir inovāciju komunikācijas līdzeklis, un tādēļ šeit tā starppriekšmetu draudzība ir tik ļoti, ļoti svarīga. Un, protams, Latvijas daba un kultūra ainavas kā vērtība, kā iespēja, kā bagātība, kā potenciāls. Kā to darīt? Tā vienkāršoti mēs sakām divvirzienu kustība. Viens, lai skolēni varētu nokļūt visās tajās daudzajās vietās un norisēs. Otrs, lai daudz kas varētu atnākt, atbraukt, pabūt skolā un patiešām ļauties izbaudīt sarunas, informāciju, pieredzes tūplānā. Tādēļ arī jūs manā prezentācijā jau redzējāt fotogrāfijas, kurās nav mākslinieku skatuves, bet bērnu darbībā. Jo tieši tā lielā mērā mēs redzam Latvijas skolas somas dziļāko, ilgtspējīgāko būtību. Ieviešanas principi ietver veselu virkni būtisku aspektu, bet viennozīmīgi šeit ir saikne ar tiešo mācību procesu, kultūras un izglītības jomas profesionāļu cieša sadarbība un vietējā atbildība. Tas, cik gudri reģionālie pārstāvji, pašvaldību pārstāvji spēs iesaistīties sarunā, lai liederīgi izmantotu šīs iespējas.
Mazliet vēl par saturu. Tātad, ar ko mēs sākam? Mēs sākam ar to, ko jau labi zinām, bet kaut kā līdz šim vēl neesam pilnā apjomā izmantojuši. Kultūras kanons, kurā arī ir ne tikai tā kultūra, kas pirmā nāk prātā, muzeja, teātra, literatūra, varbūt kino, bet arī tādas jomas kā arhitektūra un dizains, kas varbūt interesē ļoti lielu daļu jauno cilvēku, bet pirmajā mirklī viņi nesapratīs šo saikni. Tātad mēs to rādām gan vēsturiski, gan arī balstoties uz mūsdienām. Un ja vēl neesat pamanījuši, tad kultūras kanonam ir brīnišķīga spēle šeit pat Nacionālajā bibliotēkā, kurā iegūt izziņas garšu un kurā ļoti jauki var piedalīties. Kāds tad ir atbildības sadalījums? Mēs redzam tādus trīs galvenos spēlētāju blokus, un tās ir valsts puse, nozara ministrijas, tās ir pašvaldības un izglītības iestādes. Un ja mēs šodien akcentējam savu uzmanību tieši uz pašvaldību lomu, tad tā būs projektu koordinācija pašvaldības līmenī, jo paredzētie līdzekļi nokļūs pašvaldībā atbilstoši skolēnu skaitam, un tieši pašvaldības reģionālais pārstāvis, kuru mēs drīz vien aicināsim nozīmēt, būs tas, kurš palīdzēs izglītības iestāžu kolektīviem atrast visefektīvāko, visjēgpilnāko, bet arī visprieka pilnāko veidu, kā šos iespējamos līdzekļus izmantot. Tātad pašvaldības ziņā būs darbības pāraudzīšana, sadarbības veicināšana, dublēšanās novēršana un visi līdzīgie procesi. Lai katrs skolēns varētu atbilstoši savām vajadzībām, savam sagatavotības līmenim, piedalīties šajā lielajā kustībā uz Latvijas iepazīšanu. Mēs patiesi raugāmies jau no pilotprojektu pieredzes uz to, ka ļoti svarīgi sadarboties vairākām skolām, aicināt kopā vienas vecumgrupas skolēnus no dažādām skolām vai atrast daudzus citus inovatīvus paņēmienus, kā rīkoties gudri un saimnieciski. Kā jau es teicu, mūsu rīcībā jau ir informācija par pašreizējiem piedāvājumiem, un mēs redzam gan daudz bagātību, gan arī tās jomas vai nozares, kur piedāvājums jāpaplašina. Mums ir pētījums, ko veikusi Latvijas kultūras akadēmija par šobrīdējo situāciju, un tur mēs patiesi redzējām to, ka šī vienlīdzība pieejamībā un piekļuvē nav pārstāvēta, ka izvēles ir bieži vien nesistemātiskas un nejaušas un daudzu dažādu subjektīvu faktoru noteiktas. Un mēs esam veikuši pirmos pilotprojektus, un arī šajā rudenī turpināsies nākamie pilotprojekti. Bija trīs pašvaldībās, šogad būs četrās pašvaldībās. Notiek normatīvā regulējuma izstrāde un ieviešanas mehānismu precizēšana, lai tad, kad viss būs sagatavots, mums būtu pēc iespējas mazāk negludumu un mazāk šķēršļu. Jūs varēsiet atrast un jau varat atrast esošo pilotprojektu pieredzi stāsts interneta vietnē, un šo informāciju var atrast arī Latvijas valsts simtgades mājaslapā, un tad no turienes nokļūt manis tikko rādītajās adresēs. Bet vēl svarīgāk ir, lai dodoties mājās, kā šie simtgades vēstneši, jūs aiznestu ziņu par to, ka mājasdarbi ir jāpilda, un mājasdarbi ir jāpilda ļoti konkrēti dažādām sabiedrības grupām. Jūs palīdzēsiet atrast droši vien kopā ar savas pašvaldības vadību to vislabāko koordinātoru, kurš spēs strādāt gan kopā ar izglītības, gan kultūras jomas darbiniekiem, gan arī neaizmirsīs ne par biedrībām, ne par uzņēmējiem, ne par visiem citiem pašvaldībā esošajiem. Šis koordinātors būs tas, kurš, kā jau es teicu, palīdzēs atrast mērķu sasniegšanai visefektīvākos veidus. Mums jāizplata ziņa pedagogiem, skolu vadītājiem, izglītības darba organizatoriem par to, cik cieša un nepārprotama ir saikne starp kvalitatīvu izglītību un iespēju pieredzēt kultūru šajā visplašākajā izpratnē. Bet par to mums jāprot pastāstīt.
Mums par to jāprot pastāstīt arī vecākiem, lai viņi neraizējas, ka nenotiek matemātikas, latviešu valodas vai kāda cita stunda, jo ir teātra izrāde vai brauciens. Lai mēs spētu pamatot, ka šajā braucienā būs gan kaut kas no matemātikas, gan vēstures, gan visām pārējām dzīves un mācības satura jomām. Radošie profesionāļi un kultūras institūcijas, arī muzeji, kas atrodas pašvaldību teritorijās, domājiet par savu piedāvājumu, domājiet par to, kā to padarīt saprotamu, pievilcīgu un jēgpilnu. Atkal paturot prātā šo domu par Latvijas pieredzēšanu, paturot prātā domu par saikni ar tiešo mācību procesu, un paturot prātā to, ko Aspazīte teica, to mazo puisīti prieciņu, kurš mums nedrīkst palikt citā istabā, kamēr mēs ar skolas lietām nodarbojamies. Un, protams, mēs sagaidām, ka plaša ziņas līdzekļi būs tie, kuri palīdzēs šīs labās pieredzes un darbīgos jautājumus nest tālāk. Nākamā gada septembris ir plānots skolas somas atvēršana, gan tādā veidā, ka katrā pašvaldībā būs nonākuši līdzekļi, lai varētu doties un darīt, gan arī tādā ziņā, ka Rīgā tiek gatavots atklāšanas pasākums, par kuru mēs vairāk stāstīsim nedaudz vēlāk, bet katrā ziņā ar to, ka viena no septembra dienām būs svētku un svinību diena kultūrai, skolai, skolēniem un Latvijai šeit Rīgā, ar to mēs jau varam rēķināties. Un tā visi kopā, darot savu ikdienas darbu, strādājot, mācoties, sarunājoties, plānojot, mēs piepildam šo vēstījumu, es taču esmu Latvija. Ne tāpēc, ka man kāds tā teica, bet tāpēc, ka es esmu pieredzējusi, izzinājusi, kaut ko sapratusi un viennozīmīgi izjutusi. Es ļoti ceru, ka mums ir priekšā brīnišķīgs sadarbības posms un šis projekts, šī iniciatīva kļūs par neatņemamu Latvijas izglītības, kultūras un dzīves sastāvdaļu. Paldies!